Es domāju, ka mēs visi zinām, ka Lursoft datubāzēs mēs varam atrast informācijas par uzņēmumiem, bet ko vēl no e-pakalpojumiem piedāvā Lursoft? Par to es aicināšu mūs iepazīstināt Lursoft IT valdes locekli Daigu Kiopu. Labdien! Kā jau pieteicēji minēja, tad, protams, Lursoft galvenokārt asociējās ar uzņēmumu datubāzēm. Bet tas nebūtu nav vienīgais, ko mēs piedāvājam saviem klientiem un ko mēs piedāvājam izmantot ikvienam internetu lietotājam, jo mūsu pieredze ir aptuveni 16 gadi dažāda veida informatīvo pakalpojumu sniegšanas jomā, kurus mēs piedāvājam jau kopš 1996. gada. Un, teiksim tā, šajos gados mūsu pakalpojumu klāsts ir no 1-2 pakalpojumiem izaudzis līdz vairākiem simtiem pakalpojumu. Un šodien es nedaudz vairāk pastāstīšu tātad pirmām kārtām par to, kāda veida pakalpojumus mēs piedāvājam, kā informācijas resursu, un otrām kārtām, kā tas var palīdzēt uzņēmējiem, un kāda veida analītiskus pakalpojumus, ja pakalpojums ar pievienoto vērtību, ik viens lietotājs var ērtā veidā saņemt, jo, kā jau jūs ziniet, tad internetu vide dod iespēju daudz ātrāk saņemt informāciju, nepieciešamo informāciju, labāk orientēties plašajā informācijas klāstā, un līdz ar to, kas jau ir izskanējis arī iepriekšējo runātāju prezentācijās, efektīvāk izmantot šo informāciju, tādējādi ietaupot savus resursus. Tātad par prezentācijas saturu es pieskaršos šodien sekojošiem jautājumiem, dažādu valsts iestāžu reģistru un arī uzņēmumu, jo mēs apkopojam ne tikai valsts reģistru informāciju, mēs tāpat arī apkalpojam parādu piedziņas uzņēmumu informāciju un preses izdevumu informāciju savā portālā. Otrs bloks, par ko es runāšu, ir analītiskie pakalpojumi, nākamais ir klientu pārvaldības risinājumi un ar to saistītie monitoringa pakalpojumi, un visbeidzot integrētie risinājumi, kurus ieviešot, jūs ievērojami atvieglosiet savu ikdienas dzīvi. Tātad īsumā par to, kas ir Lursoft. Šeit jūs redzat nelielu daļu no šiem informācijas resursiem, kurus mēs piedāvājam. Tātad, sākot ar uzņēmumu reģistra informāciju, par kuru minēja uzņēmumu reģistra pārstāve, amatpersonu informācija, maksātnespējas reģistrs, komercķīlas. Šī visa informācija ir ļoti būtiska konkrētam uzņēmumu lokam, strādājot, vērtējot savus sadarbības partnerus. Nu, tā, piemēram, loģistikas uzņēmumiem ir nepieciešama viena veida informācija, kur būtu runa par, piemēram, CSDD datubāzi. Savukārt, piemēram, banku sektoram ir svarīga cita veida informācija, kas ir saistīta ar uzņēmumu pamatinformāciju, amatpersonām, dalībniekiem, uzņēmēja, iepriekšējo darbības vēsturi, finanšu datiem. Tātad katrai nozarei vai katram uzņēmumu nozares lokam ir cita aktuālā informācija nepieciešama. Bet, te ir tāds uzskatāms veids, kāda veida informācijas resursus tad mēs piedāvājam. Runājot jau sīkāk par analītiskiem pakalpojumiem, to es varētu minēt, ka tas ir pakalpojumu, plašs pakalpojumu spektrs, kas ir tā saucamie pakalpojumi ar augstu pievienoto vērtību. Ko tad mēs šajā pakalpojumu blokā piedāvājam? Pirmām kārtām tie ir dažāda veida nozaru analīzes pakalpojumi. Mēs vērtējam nozares pēc tā saucamā NACE darbības veida, analizējot finanšu rādītājus, noteikti uzņēmumu finanšu rādītājus, gan viena gada griezumā, gan arī vairāku gadu griezumā. Tādējādi, ja uzņēmējs plāno uzsākt uzņēmējdarbību jaunā jomā, būtu tikai ļoti vērtīgi un liederīgi pirms tam izvērtēt, kā sokās šajā jomā un ar kādiem finanšu rādītājiem uzņēmumi ir darbojušies šajā jomā iepriekšējos gadus.
Šeit mēs analizējam gan maksātspēju, gan apgrozāmos līdzekļus, skatāmies gan peļņas rādītāju dinamiku vairāku gadu griezumā. Šeit jūs brīvi varat izvēlēties par kādu laika periodu jums ir interese izvērtēt šo uzņēmumu, šo nozari un attiecīgi tad pieņemt lēmumu uzsākt uzņēmēju darbību vai attīstīt šo nozari kā papildus nozari vai nē. Otrs mērķa auditorija, kurai šāda veida informācija, protams, ir ļoti aktuāla, ir studenti, kuri raksta akadēmiskos darbus, un tad viņi, runājot par nozares attīstības tendencēm, ļoti vērtīgi un atzinīgi novērtē šo pakalpojumu kā ļoti svarīgu izēju materiālu. Tas būtu par nozari. Nākamais, kas ir tiešām jau vairāk tā uzņēmumiem, vērtējot savus konkurentus, vērtējot, piemēram, sadarbības partnerus vai vērtējot līdzīgus uzņēmumus, no kuriem iegādāties kādu noteiktu pakalpojumu vai produktu, ir uzņēmumu salīdzināšana. Šeit norādot 1 līdz 4 uzņēmumus, jūs varat tātad salīdzināt uzņēmumus pēc viņu finanšu rādītājiem, jo vislabāk ir izvērtēt konkrēto piedāvājumu, salīdzinot to ar līdzīgu pakalpojumu sniedzēju. Šis pakalpojums tātad arī ir atzīts kā ļoti vērtīgs, jo pirmām kārtām viņš dod iespēju izanalizēt konkrētā uzņēmuma un pārējo uzņēmumu efektivitāti. Šeit ir tāds neliels paraugs, kā mēs to daram. Tātad ir vairāki parametri, pēc kuriem mēs analizējam. Tātad mēs skatāmies maksātspēju, mēs skatāmies kapitāla piederību, jo ir ļoti būtiski, vai uzņēmums pieder tikai Latvijas, piemēram, uzņēmējiem, un te ir vietējais kapitāls, vai tas, piemēram, ir arī ar ārvalstu investīcijām saistīts uzņēmums. Tātad ļoti plaša informācija, tāpat laikā arī skatāmies rentabilitāti, likviditāti, kas raksturo uzņēmuma darbību ilgtermiņā. Vēl viens visai plaši izmantots pakalpojums ir uzņēmuma izvērstā analīze. Viņa ir atzinīgi novērtēta gan no finanšu sektora puses, gan arī no potenciāliem ārvalstu investoriem, kur viņi izmanto, lai vērtētu, cik labi darbojas konkrētais uzņēmums salīdzinājumā pret nozari. Šeit īsumā es parādu tātad vienu no, manuprāt, 25 vai 26 analīzes lapām, kur balstoties uz noteikti izstrādātu metodoloģiju, mēs arī piešķiram konkrētam uzņēmumam reitinga punktus. Viņi ir skalā no 1 līdz 5, un tad konkrētajā piemērā tas 3,7, un mēs arī parādam, kā mēs šo te reitingu nosakam, kāds tur ir katrai pozīcijai svars. Respektīvi, tās galvenās pozīcijas, kas tiek ņemtas vērā, ir maksātspēja, likviditāte, īstermiņa un ilgtermiņa saistību izpildu un vēl vairāk citi parametri. Tātad, ar ko šis pakalpojums ir vērtīgs, jo faktiski uzņēmuma vadītājiem, kuram dažkārt nemēdz būt tādas plašas finansista zināšanas, viņam ļoti uzskatāmā veidā ar grafiku palīdzību tiek parādīta konkrētā uzņēmuma finanšu rādītāji ar papildus skaidrojumu, ko šie rādītāji izsaka, jo ne visiem, piemēram, uzņēmuma vadītājiem ir skaidrs, ja, piemēram, pasaka apgrozāmie līdzekļi pret īstermiņa saistībām ir tādi vai tādi, bet ja viņam izskaidro šo ar tādā cilvēcīgā valodā, tad tam pavisam ir cits svars un cita vērtība. Tātad šeit arī īsumā par to, kā mēs aprēķinam to reitinga punktu svaru. Vēl ļoti plašs ir arī mūsu piedāvātais statistikas klāsts. Mēs piedāvājam vairāk kā 500 dažādu veidu griezumos statistikas datus. Tie galvenokārt ir par uzņēmēju darbības tendencēm kopš 1991. gada. Jo, kā jau es minēju, mums ir vairāk kā 20 gadu pieredze un mēs esam uzņēmuma reģistra informācijas sistēmas izstrādātāji gan šodien, gan arī iepriekšējos 20 gadus. Līdz ar to šī informācija, uz kuras pamata mēs varam
pilnīgi droši apgalvot, kā uzņēmēja darbības vide ir attīstījusies šajos gados un kādas tad secinājumus mēs no tā varam izdarīt. To atspoguļo statistikas dati un statistikas dinamika, kas ir gan novadu griezumā, gan ārvalstu investīciju griezumā. Tāpat tās arī dažāda veida specifiskas statistikas, piemēram, par komercšķīlu reģistrācijas dinamiku, par ieķīlājumu mantu, kāda veida viņi ir, un tāda ļoti specifiskas un dažāda veida, katram interesantam pēc savām vajadzībām. Tāpatās mēs arī esam analizējuši finanšu datu rādītājus, ko tad parāda uzņēmumu gada pārskatu, piemēram, pirms 10 gadiem, un ko viņi parāda šodien, kā mūsu uzņēmumi strādā un kā viņi attīstās. Tātad mēs ne tikai analizējam uzņēmumus, bet mēs analizējam arī personas. Šeit es domāju fiziskas personas, jo mēs tāpat arī varam atbildēt jums, vai attiecīgā amatpersona vai persona, ar kuru jūs vēlaties noslēgt līgumu, kāda ir viņas priekšvēsture šobrīd, līdz šim bijusi strādājot. Jo vairums personu ir bijušas iesaistītas uzņēmēja darbībā, un tātad tas, ko mēs parādam, viens no pakalpojumiem ir saistību grafs, kur mēs grafiskā veidā bieži vien tekstuāli informācija jums neizsaka neko, bet parādot šo informāciju, piemēram, viņa saistības gan kā amatpersonai, gan kā dalībniekam. Mēs skaisti varam uzzīmēt, mēs viņu saucam par tādu tā kā zirneklīti, mēs varam parādīt, kāda tad ir tiešā personas ietekme uz, piemēram, atsevišķu pilnīgi varbūt pat pirmajā brīdī nesaistīta uzņēmuma darbību. Tas ir saistību grafs, kas šādu iespēju dod jums analizēt un ieraudzīt varbūt saistību tur, kur jūs to pirmajā brīdī pat neredzat. Vēl ļoti būtisks resurss ir, kā man ir viens slaids pazudis, vēl viens būtisks resurss, par kuru es gribētu minēt, ir laikrakstu biblioteka, jo mūsu portālā, kas saucās News.lv, ir pieejami 60 dažādu veidu preses izdevumi par vairāk kā 15 gadu periodu. Un mēs ļoti labi zinām, ka bieži vien, ja arī valsts reģistros šī informācija neparādās, tad preses izdevumos mēs varam atrast ļoti vērtīgu un plašu informāciju par personām. Teiksim tā, persona darbojoties atstāja pēdas arī preses izdevumos. Un šeit mēs esam veidojuši dažādu veidu. Viens no pakalpojumiem ir laikrakstu aģents, ar kuru palīdzību jūs varat izsekot jaunākajām ziņām par noteiktu personu, vai par juridisku, vai par fizisku, vai par noteiktu notikumu. Tāpatās mēs arī esam izveidojuši personu publicitāti, kur jūs ne tikai varat paskatīties attiecīgas personas publicitāti iepriekšējos gados, bet arī pat veikt salīdzināšanu šīm personām. Šo pakalpojumu mēs galvenokārt piedāvājam, galvenokārt tas ir saistībā ar politiķu publicitāti, bet ar to mēs neaprobežojamies. Tāpatās mēs arī analizējam uzņēmēju publicitāti un kopsakarības, kādas mēs varam pamanīt, analizējot šo publicitāti, ir visai interesants no tāda skata punkta, ka, ja uzņēmējs ir ļoti uz publicitāti orientēts un, teiksim, viņam patīk stāstīt par savu uzņēmumu attīstību, tad uzņēmums visnotaļ ir ieguvējs, jo tā publicitāte strauji pieaug arī uzņēmumam. Un vēl daudz veidu kopsakarības, kuras mēs pamanām, analizējot šo plašo preses izdevumu klāstu. Kā jau es minēju, tātad analītiskie pakalpojumi ir viens tāds pakalpojumu bloks, par kuru tas pielietojums ir ļoti plašs, un to var izmantot gan, kā jau es minēju, uzņēmēji, gan arī studenti. Bet ļoti būtiski ir tas, ka lielā informācijas klāstā mums nepaslīd garām
būtiska, svarīga informācija, kuru mēs vienkārši nepamanām. Jo izmaiņas, piemēram, jau uzņēmuma reģistrā katru dienu notiek vairāki simti. Un ja jūsu klientu skaits ir lielāks par 100, jūs vienkārši fiziski nevarat izsekot tam līdzi, vai arī jums tam ir jāvelta ievērojams resurss, lai šai informācijai izsekotu. Un tāpēc Lursoft ir izveidojis vairākus monitoringa pakalpojumus. Mēs pēc vairāk kā 100 parametriem monitorējam pēc dažāda veida notikumiem. Tie primitīvākie ir kaut vai izmainījās uzņēmuma nosaukums vai mainījās juridiskā adrese. Viņa ikdienas darbā jums atvieglo ievērojami dzīvi, jo tādējādi jūs gan savās iekšējās sistēmās vai arī grāmatvedības sistēmās, tā skaitā, varat šo nosaukumu uzreiz automātiski nomainīt, un jums ir precīza informācija par klientu. Tāpat jums ir arī precīzi zinām juridiskā adrese un tā tālāk. Tāpat mēs arī kontrolējam, vai attiecīgais uzņēmums, piemēram, nav izslēgts no PVN reģistra. Līdz ar to grāmatvedībai saulēcīgi atnāk ziņa, kad attiecīgais uzņēmums ir no PVN reģistra izslēgts, un līdz ar to jāveic attiecīgas darbības grāmatvedības uzskaitē. Tāpat mēs arī ziņojam, nekavējoties par to, ja ir uzsākts tiesiskās aizsardzības process vai maksātnespējas process, kas attiecīgi liek veikt noteiktas darbības uzņēmumam un iestrādāt šo te procesos savos iekšējos. Tātad, kaut kas mums pazuda. Tā. Acīm redzot, kaut kas ir pazudis no šī slaida vēl, bet tas, ko es vēl gribēju minēt, papildus vēl bija pāris PowerPoint slaidi, kur bija minēts par to, kādas priekšrocības ir, ja uzņēmums izmanto B2B risinājumus. Un svarīgākais, ko es gribētu uzsvērt, tātad viens ir sekot šai informācijai līdzi www.lursoft.lv vai klientu portfels LV, kas ir pārvaldības rīks ar monitoringu iespējām. Bet vēl viena no iespējām ir B2B risinājumi. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jūsu sistēmā, jūsu uzņēmumu sistēmā tiek integrēts risinājums, ar kura palīdzību nekādi dati jums no www.lursoft.lv vai no citas sistēmas nav jāpārvada savā sistēmā. Tātad tādējādi jūs izslēdzat cilvēciskās kļūdas iespējamību, jūs saulēcīgi uzzinat par attiecīgajām izmaiņām, piemēram, uzņēmuma amatpersonās vai uzņēmuma juridiskajā adresē, un jūsu sistēmā saulēcīgi šī informācija tiek uzreiz arī aktualizēta. Prakse parāda, ka tie uzņēmumi, kuri ir ieviesuši B2B risinājumus, daudz mazāk tērē līdzekļus pēc tam uz pasta izdevumiem. Ja tāda rodās, piemēram, izsūtot nepareizi vēstuli, jums vienkārši viņai jānoskaidro un jāsūt uz pareizo adresi. Tāpat daudz mazāk līdzekļi tiek tērēti tīri ievadas darbiem, kurus veic jūsu darbinieki, lai šo informāciju pārvadītu no sistēmas sistēmā. Tādēļ B2B risinājumi ir vēl viens tāds veids, kā jūs varat atvieglot savu ikdienas darbu. Paldies!